Kādu dienu es padevos un aizgāju pie sava ārsta. Pie ārsta ir tad, ja sāp kāja vai zobs, mums ir nērti traucēt ārstu ar saviem netikumiem. Un tomēr es to izdarīju, un pēkšņi bija brīvs. Mazs papīrītis ar uzrakstu recepte, un zemāk viens vienīgs vārds. Es pamēģināju uzpīpēt. Nekādas baudas. Es biju brīvs.